Pamatojoties uz valsts drošības dienesta konstatētiem riskiem Latvijas nacionālajai drošībai, iekšlietu ministrs Māris Kučinskis Melnajā sarakstā iekļāvis trīs Krievijas pilsoņus, vienas ģimenes pārstāvis, kuriem Latvijā pieder šokolādes un konditorejas ražotne Pobeda Confectionery. Uzņēmumam ir vairāki ražošanas cehi Krievijā un viens arī Ventspilī. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Kopš Krīmas aneksijas bija pagājuši jau divi gadi, kad 2016. Gadā Ventspilī, klātesot pašvaldības vadībai un toreizējam Krievijas vēstniekam Latvijā, svinīgi tika atklāta ražotne Pobeda Confectionery, kas cieši saistīta ar Krievijas uzņēmumu Pobeda, jeb uzvara. Ventspils amatpersonas nekādus riskus tajā nesaskatīja un pat izrādīja īpašu pretimnākšanu Krievijas uzņēmumam. Mūsu speciālisti dienas laikā skrēja aizalsušies un visu to sakārtoja. Lai tikai uzņēmums neaizbraukt tālāk uz Klaipēdu. Atklāšanā piedalījās arī uzņēmuma īpašnieki no Krievijas, uzņēmēji Vitālijs Muravjovs, viņa sieva Olga Muravjova un dēls Andrejs Muravjovs. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas neoficiālas informācijas tieši šīs trīs personas arī iekļautas Melnajā sarakstā. Galvenais iemesls – atbalsts Krievijas armijai. Veiktā informācijas analīze liecina, ka Krievijas bruņoto spēku individuālajās pārtikas pakās tiek iekļauta Krievijas saldumu ražotnes Pobeda produkcija. Produktus Krievijas armijai Pobeda nodrošina ilgus gadus un nav pārtraukusi piegādāt arī pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Līdz ar to Pobeda nodrošina resursus okupācijas armijai, atbalstot tās noziegumus Ukrainā. Arī krievu blogeru izvietotajos videoklipos kanālā YouTube, kur tiek vērtēts armijas pārtikas paku saturs, var pārliecināties, ka tajos atrodami Pobeda saldumi, šokolādes, oficerskī standārti un Georgijevskī. Turklāt uzņēmuma vadības sniedz atbalstu Krievijas kara veterānu organizācijai Kaujas brālība, kas savukārt atbalsta iebrukumu Ukrainā. Šī gada sākumā publiskajā telpā parādījās informācija, ka uzņēmums Pobeda ziedojas 15 tonnas produkcijas Krievijas armijai, kas karo Ukrainā, bet uzņēmuma līdzīpašniece Olga Muravjova no Kaujas brālības saņēmusi balvu par sniegto palīdzību Krievijas karavīriem Ukrainā. Pēc šīs informācijas nonākšanas atklātībā Nacionālā apvienība pārstāvošais Saeimas deputāts Artūrs Butāns aicināja valsts drošības dienestu izvērtēt arī Ventspilī bāzētā uzņēmuma amatpersonu un patieso labumu guvēju iespējamos pārkāpumus. Izmeklētāji gan nav guvuši pierādījumus, ka Krievijas armija apgādātu arī Latvijā reģistrētā ražotne, taču īpašnieki abiem uzņēmumiem ir vieni un tie paši. Tādēļ, lai novērstu potenciālu apdraudējumu Latvijas drošībai, valsts drošības dienests rosināja iekšlietu ministru iekļaut šīs personas Melnajā sarakstā, liedzot tām iebraukšanu Latvijā. Abi vecākie Muravjovi pastāvīgi dzīvo Krievijā, bet viņu dēls Andrejs – Kiprā. Pobeda Confectionery ražotie saldumi joprojām nopērkami Latvijas tirdzniecības ķēdēs, bet pēc notikušā veikali izvērtēs turpmākās sadarbības iespējas. Līdz šim pēc publiski pieejamās un mūsu rīcībā esošās informācijas konkrētais uzņēmums nav bijis iekļauts juridisko personu sankciju sarakstā. Šobrīd izvērtējam izskanējušo informāciju par konkrēto uzņēmumu un turpināsim aktīvi sekot līdzi situācijai, rīkojoties atbilstoši valsts atbildīgo dienestu lēmumiem. Uz Latvijas televīzijas aicinājumu komentēt notikušo ne Muravjovi, ne Pobeda Confectionery vadība neatbildēja. Savukārt Valsts drošības dienests brīdinājis uzņēmumu personālu, ka par jebkāda veida atbalsts sniegšanu agresoru valstī Krievijai Latvijā draud krimināla atbildība. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.